Nu jau pagājuši teju 25 gadi kopš barikāžu laikā Rīgā Zaķisalā varēja vienkopus redzēt daudz jaudīgu lauksaimniecības mašīnu un citas tehnikas. Tikai šoreiz tam bija cits iemesls. Sarīkojot šeit laimīgā fermera dienu, uzņēmums Vēderstad iepazīstināja savus klientus ar jaunumiem, kurus šie uzņēmumi profesionāļi piedāvā lauku saimniekiem. Pirms jaunās fondu atvēršanās programmas gribējās parādīt cilvēkiem kaut ko no savas tehnikas klāsta. Ideja dzima vienkārši spontāni un gribējās radīt kaut ko tādu interesantu. Es domāju, ka tas arī ir izdevies, ja, jo padarboties ar tehniku pašā Rīgas sirdī, tas es domāju, ka nu, ir tomēr interesanti un atraktīvi visādā ziņā. Parādījām sejmašīnas, augstnes apstrādes agregātus, principā visu sejmašīnu klāstu gandrīz un no aktuālākos no agregātiem, kuri tieši zemniekiem uz rudens sezonu būtu nepieciešami, jo vēl laiks ir. Lai varētu iegādāties. Mums bija arī tātad vēl līdz 30. jūnijam ir īpaša atlaižu programma, kur var skatīt mūsu mājas lapā, un, jo iespējams iegūt ļoti labas atlaides, pasūtot mašīnu, es uzsvaru pasūtot. Ja? Tātad mēs tur tālāk varam atrunāt piegādes termiņus un runāt par visām pārējām līguma sastāvdaļām, bet principā tā ir tāda unikāla iespēja, kuras ieteikt visiem censties izmantot, kam ir vajadzība pēc iegādāties mūsu tehniku. Ministrija sola, kad finansējums, es, protams, to nenosaku. Ja? Tātad to noteiks Eiropa, to nosaka mūsu ministru kabinets droši vien un lauksaimniecības ministrija, tā kā gaidīsim. Nu, principā visi zemnieki ir, tā teikt, iespringuši tādā starta šāvienā, nu, tā kā gaidam. Mēs uzrunājām, protams, visus potenciālos klientus, tātad bija reklāma gan radio, bija reklāma presē, mājas lapā, sūtītas tika vēstules, tā kā protams, aicinājām daudz, bet vasara tas arī tāds aktīvs, protams, viens faktors Jāņi tuvojās, vēl dažas lauku dienas citās vietās. Nu, tā kā cilvēki jau apmēram plāno, viņi izvēlās, kur uz kurien doties, nu, tā kā tāda būtu tā atbilde, bet domāju, ka apmeklējums bija pietiekoši, esam apmierināti. Gan kvantitatīvi, gan arī, protams, kvalitatīvi. Ja? Ļoti patīkami, kad atbraukuši bija daudzi tieši saimniecību saimnieki, ja? Tātad nevis kādi vadošie saimniecību speciālisti. Zemnieku saimniecība tehnika ir iegādājusies no 97. Gada jau. Pirmā mums iepatikā sejmašīna, 4 metri rapīts. Ko mēs jau izmantojam jau otru sējmašīnu tādu pašu. Tad mums ir Vēderstad kultivators 8-metrīgais, ko mēs iegādājāmies pagājušo gadu. Un mums ir karjeras diski, karjera. Un tad vēl mums ir kultus. Mums ir diezgan daudz tehnikas. Jo viņa ir, tomēr, mēs viņai uzticamies, jo ļoti izturīga, nu, tāda jaudīga, var teikt, mūsu augstnes apstākļiem ļoti piemērota. Mums ir vēl plānā iegādāties jaunu sejmašīnu, vai nu 6-metrīgu vai 8-metrīgo, jo saimniecība ir attīstījusies un ir jau nu, nepieciešama jauna sejmašīna. Var teikt, jau trešā sejmašīna. Vēderstads man jau ir iepaticies jau sen jau. Ir ļoti laba attieksme pret klientiem. Rezervas daļas, kā jau Vēderstad meitas uzņēmums, nu, visas rezervas daļas ir uz vietas iegādājums. Piegādā arī uz mājām, ja ir nepieciešams. Tā kā, nu, ļoti apmierīt servisu.
Protams, cilvēki cenšas kaut kādu salūzušu mezglu metināt un labot, bet šodien tehnoloģijas ļauj tādas iespējas, kad izgriežot šo te kaut kādu salūzušo mezglu, mēs paņemam pasūtam jaunu tieši tādu kaut kādu trūbu vai kaut kādu plāksni un atkal, ja mums ir ļoti labs augsts kvalitātes metinātāji, kaut vai ja viņi nav, mēs varam viņu pieaicināt uz brīdi. Arī mēs sniedzam tādu pakalpojumu klientiem, kad mums ir sadarbība ar ļoti profesionāliem metinātājiem, un tad mēs varam aizbraukt pat uz vietas un iemetināt šo te detaļu. Ja? Un principā, ko iegūst klients, viņa mašīna ir absolūti tā kā, nu, kā jauna no rūpnīcas. Mēs esam šeit, mēs esam partneri, mēs varam dot iespējas, teiksim, piegādāt attiecīgo tehniku priekš konkrētas tehnoloģiskas operācijas, ja? Bet pašam saimniekam ir iespēja izvēlēties, kas tad no mūsu plāsta ir tas īstais, kas atbilst tieši viņa vajadzībām. Un mēs, protams, ar savām zināšanām, ar savu pieredzi, ja, jo mēs visi, tātad, mēs tirgotāji Augusts un es, mēs esam lauksaimnieki, jau strādājam lauksaimniecībā daudz desmitus gadus, tā kā mums ir pieredze, mēs varam arī, teiksim, dot tīri pamatotus, argumentētus, pārbaudītus risinājumus.